Re! Viss ēters ir te! Pēc ilstošas vides piesārņošanas ar kūtsmēsliem valsts vides dienas licis apturēt Dienvidkurzemes novadā netālu no Vērgales esošās zvēraudzētavas ceļmalnieki darbību. Vietvars pārstāvi ar šādu lēmumu ir apmierināti, jo lai gan zaudē darba devēju, cer, ka tiks novērsts vides piesārņojums un iedzīvotājiem arī līdz šim bieži traucējusi smaka. Dienvidkurzemes novada domē stāst, ka Vērgalē un tās apkārtnē savulaik 2009. Gadā diezgan pozitīvi uztvert ziņa, ka akcijas sabiedrība Grobiņa šeit vēlas ierīkot kažokzvēra audzētavu un radīt 20 jaunas darba vietas. Tomēr jau pēc dažiem gadiem zvēra audzētavu regulāri piesaistīja pašvaldības un valsts vides dienestu uzmanību ar normatīvu aktu prasībām neatbilstošu kūtsmēs lapsaimniekošanu. Proti tā kā šeit nebija izbūvēta notekūdeņu savākšanas sistēma, zvēru izkārnījumu krājā zemes prostiem tālāk noplūstot gruntsūdeņos. Lokālā mērogā, protams, tas ir nopietni. Kūtsmēsli satura fosforu un slāpekli, ja šīs te mēslošanas apjoms ir pārāk liels. Tas rāda paliekošu piesārņojumu vidē un veicina eutrofikāciju. Mēs tas ziņojums rakstījām un visi tur gājām, apsekojām. Un tad, jā, viņi tur pilnveidos, un tā viņi pilnveido jau projām no šo dienu. Un tik kas tur labāks netiek. Smirdēt, jā, esot smirdējis, jā, un tur mušas un tā, kad ies, tad bija vienu gadu, tas bija ārprāts. Ir bijis pat tā, kad trīs mēneši pat algu nemaksā. Kādreiz tā, bet tas man tā īpaši. Smaka kaut. Jā, nu mazliet, bet tā īpaši jau. Nu tur tiem, kas tur tuvāk dzīvo, tiem gan ir. 2019. Gadā akcijas sabiedrības Grobiņa maksāt nespējas administrators noslēdz nomas līgumu ar SIA CR7, kas tagad uzskatām par faktisko piesārņojošās darbības veicēju. Situācijas vēraudzētavā gan tas neuzlaboja, un šī gada martā valsts vides dienests izteica brīdinājumu par darbības apturēšanu, ja trīs mēnešu laikā šeit neizveidos izkārnījumu savākšanas sistēmu. Tas netika izdarīts, tāpēc tagad uzņēmumam uzdots apturēt dzīvnieku novietnes darbību un atbrīvot to no zvēriem līdz nākamā gada 20. Janvārim. Skaidrs, ka ilgstoša pārkāpuma un nenovēršana nav normāla praksa. Ir tīpaši tādā nozerē, kas ir saistīta ar dzīvām radībām, ar dzīvniekiem. Būtībā jā, mēs atbalstam šo lēmumu. Tas uzskatāms kā tiešām tāds galējs līdzeklis, un šādi gadījumi nav bieži, kad tiek piemērots šāds piespiedu veids. TV Kurzemes sazvanītais SIA CR7 valdes loceklis Mārtiņš Grinfelds komentēt izveidojušos situāciju atteicās. Vien telefona sarunā piebilstot, ka problēma ar notekūdeņiem netiek risināta, kamēr nav pabeigta īpašuma tiesību pārņemšana. Zvēraudzētavā nevienu no vadības nesastapām, bet kāds strādnieks, kurš vēlējās palikt anonīms, atklāja, ka šobrīd šeit strādā tikai 4 darbinieki pa diviem katrā maiņā. Pārējiem darbs uzteikts vai arī viņi no tā aizgājuši paši. Divi cilvēki tiek galā zvēriem. Cik daudz tur ir to zvēru? Apkārt 20 tūkstoši. Pārtiks un veterinārais dienests atbalsts lēmumu par zvēraudzētavas darbības apturēšanu, norādot, ka dzīvnieki jāpārvieto uz citu novietnu vai jālikvidē. Konkrēti rīcības plānu no uzņēmuma valsts vides dienests gaida līdz 6. decembrim. Ja tas netiks saņemts, uzņēmumam var piemērot naudas sodu. Ines Ķester, Jānis Sproģis, Cīnis, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.